Ja darba, dzīves vietas, treniņu, ģimenes apsvērumu dēļ ir sarežģīti rast iespēju klātienes studijām, tad vispiemērotākais risinājums ir e-studijas, kas ļauj apvienot ikdienu ar akadēmiskās izglītības iegūšanu. Kopumā turībā ir pieejamas 9 e-studiju programmas. Šobrīd 10 uzņēmējdarbības vadības bakalaura līmeņa studiju kursi ir ieguvuši jaunu veidolu ar pasniedzēju video un audio lekcijām, radot gan klātbūtnes efektu, gan iespēju klausīties lekcijas jebkurā tev ērtā vietā. Turklāt studiju kursu saturs ir papildināts ar nozares ekspertu intervijām, podkastiem, praktiskiem interaktīviem uzdevumiem. Tāpēc droši varu apgalvot, ka e-studijas ir vairāk kā 2 zaķi ar vienu šāvienu. Kādi ir e-studijas bonusi? Studijas var uzsākt jebkurā brīdī, savērtā laikā un vidē, konsultējas un kārto eksāmenus attālināti, studē latviešu un angļu valodā sev piemērotā tempā, studē selektīvi, netērē laiku jau zināmām lietām, ietaupi studiju maksu un ceļu izdevumus. Ar šī brīža tehnoloģijām šāds studiju formāts ir tikpat kvalitīvs un advancēts kā ikviena cita studiju forma. Šobrīd atrodos Nīderlandē un paralēli tam studēju turības e-studijās. Ja arī tu vēlēsi apvienot studijas ar savu dzīves veidu, tad turības e-studijas ir ideālais variants tev.